Kamēr mēs esam pie vistām, mums ļoti daudz cilvēku vajadzēja par vistām, vai viņas vajag nomazgāt pirms gatavošanas. Jā, attiecībā uz vistām mēs skaidri zinām, ka šobrīd ir tāda baktērija kā kampilobaktērija, kas izraisa diezgan nepatīkamu zarnu infekciju, jo tai skaitā ar stiprām vēdera sāpēm caureju, kurai ir izplatīta baktērija varbūt uz vistu gaļas virsmas. Un ja tā pavisam godīgi, tad arī veikalos nopērkamajām vistām šī baktērija var būt, tāpēc, ka tur nav arī nekaitīguma kritērija. Tātad oficiāli, pavisam oficiāli uzticotajai sistēmai šī baktērija var nonākt uz veikalā nopērkamajiem produktiem. Un risks, mēs runājam par to, ka ne jau pie kārtīgas saimnieces neviens mājās nav saslimis no kotletes. Tas, no kā mēs mājās saslimstam, ja mājās gatavojam no higiēnes. Ja brīdī, kad jūs visu to mazgājat, tās pilītes ar kampilobaktēriju daļiņām izplatās uz krāna, uz izlietnes, uz visām virsmām. Jūs ar rokām viņas pēc tam paši izvazājat uz tīrajiem instrumentiem, ar kuriem jūs griezīsiet. Un no piesardzības viedokļa, šobrīd vista veikalā, ko mēs nopērkam skaistajās vakuma kastītēs vai modificētās gāzes, tā vista jau ir tīra. Tur nav piemaisījumu visādu krikumu, gružu, netīrumu, nav asiņu peļķu. Tas nozīmē, ka jūs mierīgi varat to vistu izvilkt, apstrādāt ar garšvielām un likt cepešpannā. Jums nav tā vista jāmazgā un galvenais mērķis ir piesargāties no apkārtējās savas virtuves piesārķis. Tad, ja mēs turpinām par to mazgāšanu, kas vispār ir jāmazgā no tā, ko mēs nesam atpakaļ no veikala uz mājām? Augļi, dārzeņi, tur domas arī dalās. Varbūt cilvēki tādi, kur mazgā piemēram pat banānu, kaut ka mēs to mizojam nostāni, un varbūt pat nepieskaramies tam banānam pēc tam ar tām rokām. Vai ir jāmazgā banāns vai ir jāmazgā ābols no veikala? Es varu. Principā es ieteiktu mazgāt. Viņus visus, jā. Dārziņus mēs paši par sevi nomazgājam, jo viņiem ir arī parasti vēl smilšu piemaisījumu klāt, bet tos atkal mēs mazgājam, tad pirms mēs viņus lietojam. Mēs varam noskolot, tad mēs arī ņemam, jo mēs ņemam to virsējo slānu no to miziņu, jā, kas nav vajadzīgs. Abolus mazgājam, vīnogas mazgājam, nu, varbūt to banānu tāds pārmērīgi liels mērs viņu mazgāt, tu viņu tiešām neēdīs, jā. Ja tev varbūt ir, nezinu, varbūt viedoklis kaut kur atšķirās. Es gribu pateikt savu viedokli attiecībā uz augļiem un dārziņiem. Jā, mēs zinām, ka ar nāzi mēs varam ienest nemazgātajā daļā iekšpusē augļa. Ar nāzi ieiet no mizes no ārpuses, tad ir jāmazgā. Ja mēs banānu ēdam veselu, tad pārplēšam mizu un tā mizes ārējā daļa nesaskaras ar iekšpusi, tad mēs banānu varam nemazgāt, ja gribas droši. Ja mēs banānu griežam ar nāzi, tad mēs no ārpuses ienesam visu saturu iekšpusē, kuru mēs ēdīsim, tad banānu vajadzētu nomazgāt. Tieši tāpēc mēs arbūzus sakam, ka ir jāmazgā ar birsti un ziepēm. Tāpēc, kā mēs ienesam ar nāzi to, kas bija ārpusē, it kā nosacīti ļoti tīrajā iekšpusē. Jautājums pats galvenais ir, kā mazgāt. Kā cilvēki mazgā vīnogas? Paņem ķekaru rokās un paskalina zem krāna. Ar to nepietiek. Ir jādod iespēja tām visām daļiņām, kas ir pielipušas pie augļiem vai salātu lapām, bišķi pašķēdīties, tad viņas vieglāk nonāks nost. Tas nozīmē, ka ogas iemērcam bļodā kaut uz 10 sekundēm un maisam un rūpīgi perzējam, ja tās ir vīnogas vai āboli, un tad vēl, ka mārā jau un fināli skalošanu veicam. Tā ir viena maza tāda niansīte, ko mēs pieļaujam mazgājot ogas, paskalinot zem krāna. Dzirdēts arī, ka cilvēki izmanto nu, tā kā sodu ūdenī klāt ogām. To var darīt vai tas ir? Var darīt, jā? Tas pat palīdzēs tikt vaļā no liekajiem mikrobiem, bet es atzīšos, man tā negaršo. Es negribētu tādas vīnogas ēst. Kā zināt, ka tas tā kā nu, kvalitatīvi nomazgājas? Es piemēram, tieši burtiski šodien ēdu ābolu. Es viņu nu, zem siltu ūdens čuk nomazgāju, bet man aizvien tāda sajūta, ka tāds ka vaskainis spīdīgs, vai var būt droši, ka es viņu tā kā kārtīgais nomazgās. Es tur diezgan cītīgi, kaut 15 sekundes viņu zem tās ļoti... 15 minūtes viņu mazgājas. Tā ļoti karsta ūdens. Vēl ar švammīti, ko? Fērija vēl trauku mašīnā ielika. Tā, jā, nu, vai var vienkārši ar siltu ūdeni nomazgāt pietiekamu kvalitatīvu, lai es būtu droši, ka tur nav kaut kāda nu, baktērija virsū, kas man varētu kaitēt. Jā, pilnīgi pietiksies. To švammi tad drīzāk, ja vien viņi nav speciāli ekskluzīvi jums atlikta viena švammīta tieši augļu mazgāšanai, tad jūs viņu varat. Vistai nevajadzētu izmantot to pašu kvābolu. Un to feiri liekat mierā un ziepes arī liekat mierā, jo jūs nenoskalosiet to ziepju daudzumu un pēc tam apēdīsiet viņus. Tas ir vēl sliktāk nekā apēst to
netīro nemazgāto ābolu. Jā? Bet uz āboliem, atceramies, ir dabīgie vaski. Jā. Vēl arī mākslīgi viņus mēs lietot, bet dabīgais vasks viņš nav jānoberš. Mm. Tā ir dabīga aizsarkārtiņa, kas tieši traucēs liktajiem mikrobiem izdrupties cauri miziņai un nonākt tajā ēdamajā daļā. Bet, nu, drošības aspektā to ābolu varbūt ir drošāk nomizot pavisam? Nu, tā vietējā filozofija ir tāda, ka ja mēs nezinām, cik tas ilgi ābols ir ceļojis, kādās rokās ir bijis, kādās noliktavās bijis, kādas ķīmiskas vielas ir izmantotas, lai pasargātu no pārgatavošanās, piemēram, tad labāk ir miziņu nogriezt. Sava dārza āboliem mēs nerekomendējam obligātu griešanu. Ar visu mizu ir veselīgāk. Jā. Bet sava dārza ābolam arī ir viņš jāmazgā? Jā, viņu vajadzētu noskalot. Jums vienalga, viņš auga dārzā. Putni ceļo, dzīvnieki ceļo, jā, viņš tur noiet, jums tur suns. Žurkas var skraidīt. Vienkārši noskojot, pilnīgi pietiek ūdenī viņu nomazgāt, var nemirzēt, jo kā jau teica, Olga, viņam dabīgi ir visus tas vaskas lāns, viņš fizioloģiski aizsargā to ābolu, visvairāk viņš ir redzams tieši ar rudens šķirnes āboliem, lai pasargātu pašu ābolu no izžūšanas, tā kā mēs viņu uzklabājam, lai viņš nezaudē to mitrumu tik daudz plus, viņam ir tā aizsargslāns gan arī no mikroplaisu veidošanās un arī tiem pašiem mikroorganismiem. Pat galvenais, kas, ko mēs visiem sakam domā līdzi, mēs varam visiem ieteikt mazgājiet piemēram meža mellenes un meža zemenes un klasiski tie cilvēki, kas strādā tur parazītu jomā, saka obligāti jāmazgā meža mellenes un kā mēs tagad to lieni visiem pateiksim, ka nedrīkst tagad mežā nevienu melleni no krūma apēst. Tas, ko mēs sakam, domā līdzi. Ja tu ej pa mežu un lasi savas mellenes, gribi apēst un redzi, ka blakus ir, nezinu, meža cūku no guļvieta, kur viņas ir bijušas, vai meža dzīvnieku, tā, kas tur nēd. Tīrā vietā mēs nepanāksim to, ka visi latvieši sāk mazgāt mellenes. Ir jādomā līdzi pašam, un nav jau nekāds ārprāts, ja mēs apēdīsim kādu netīrumu vai kādu mikrobu,